Ar diviem treniņbraucieniem Pekinas spēlēs iesaistījās Latvijas kamaniņu sportistes, kuras uzrādīja stabilus rezultātus. Kendija Aparjodi, kura sezonas izskaņā sadziedēja pēdas lūzumu, uzrādīja attiecīgi 4. Un 3. labāko laiku. Es gribēju izbraukt taisni trasi, bet jā, nē, man biškai zāpļa, man mazliet tā jocīga tā izeja apļa liekas, bet treneris Mārtiņš saka, ka labi, tā kā varbūt arī tā vajag, bet man prieks, ka tā kamana ir ļoti stabila, jo ledus ir ciets, un jā, tas man bija galvenais, lai tā kamana ir stabila un stabila var braukt. Elīna Ieva Vītola nākamnedēļ piedzīvos olimpisko debiju. Pēc neveiksmīga pirmā brauciena, otrajā Elīne uzrādīja 5. Augstvērtīgāko rezultātu. Brauciena nebija pārāk labi, bija kļūdiņas. Uz pirmo braucienu arī šodien bija uztraukums, tāpēc, ka es nezināju, kā būs, jo iepriekš pasaules kolas posmā diezgan labi man neveicās. Tāpēc jā, bet nu, tagad jau otrajā braucienā izlaboju, tur bija kļūdas, bet nu, jā, jāceņš vairāk koncentrēties un nedomāt par to, ka te ir tādas olimpiskās spēles, bet ka vienkārši sacensības. Lai nebūtu kādu manrāžu un satraukums liels un nevar neko nenobraukt, neizraut startu. Tikmēr Elīze Tīruma, kura pirms šīs sezonas sākuma paziņoja par karjeras beigām, oficiālos treniņus iesāka ar 3. Un 8. Vietu. Es braucu ar baudu. Es braucu priekš sevis un es izbaudu katru braucienu. Man nav vairs tā kā vietas, lietas, atalgojumi pēc kā skriet, pēc kā cīnīties, pēc lielākas algas vai kaut kā tam līdzīgi. Es braucu priekš sevi, savu prieku pēc un izbaudīt braucienu. Un es ticu, ja es varēšu izbaudīt 4 braucienus, nobraukt labas braucienus, tad ir rezultāts neizpalks, jo kam man šogad iet? Treniņi dāmām turpināsies sestdien, bet olimpiskie starti sāksies 7. Februārī ar pirmajiem 2 braucieniem. Ramons Gekišs un Raivo Freimanis no olimpiskajām spēlēm Pekinā.